Ar ko Laurs brauc tajā laikā cauri, kas bija viņa? Kā saka, jā, jums ir viņš rociņš? Tas pats, ko kas brauc visu karjeru. Visu laiku, jā. Tieši tas pats, jā. Fizika viņam tur? Bet viņam nevajag nu, būt tur fiziski, jo Laurs viņš slīd nu, pa laukumu. Viņš reāli slīd, un es nezinu, kā viņš tos lēmumus pieņem. Viņš iztur to, nu, pauzes. Pieņem to ripu. Viņam liekas, man liekas, ka visi zinot, tā kā tu tevi ir pilnā ātrumā, viss notiek, ka viņam izskatās, ka viņš hokeju uz pauzes, nu zini, lēnējā tajā. Uzlīt slow motion. Jā, nu ka viņam viņš sav, viņš jūt to spēli vienkārši. Nu viņš ir citā līmenī, nu. Nu, un tāpēc arī viņš var tur apspēlēt, zini, liekas, un ko tu dari, tev tu līdz nositīs, bet viņš apspēlē, zini, nu viņš iziet, viņš tur Es nezinu, to nē, ar to liekas, viņam tā noja tā īs, viņš izvelk viņu pie pašas slidus un nezinu, pēkšņi, zinu, liekas, jau tur aiz vārtēm aizslidos tu līdz 9.